Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 3. Nodaļas, kur 14. Un 15. Pantā tā mēs lasam. Bet Jānis viņu atturēja, sacīdams, man vajag tikt tevis kristītam, un tu nāc pie manis. Bet Jēzus viņam atbildēja, tam tā jābūt, jo tā mums pienākas izpildīt visu pēc taisnības. Tad Jānis viņam atļāva. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, šodienas lozungā Tu mums atgādini, cik ļoti mēs, cilvēki, reizēm nesaprotam Tavus ceļus. Tad, kad Tu šajā pasaulē darbojies, mēs ar savu prātu mēģinam saprast, kāpēc Tu dari tieši tā, kāpēc notiek tieši tādi notikumi. Mēs mēģinam skaidrot savu dzīvi, citu cilvēku dzīvi. Un kādā brīdī mums liekas, ka mēs kaut ko saprotam, bet pēc brīža izrādās, ka esam pārpratuši, ka atkal kaut kādā ziņā esam ietulkojuši Tavā rīcībā, Tavos ceļos mūsu domas, mūsu cilvēcīgās egoistiskās domas. Un ka šis stāsts par to, ka mēs nespējam paskatīties pārāk tālu pāri mūsu ikdienas vajadzībām un raizēm, ka tā ir parādība un lieta, kas saistās ne tikai ar mums, bet ka arī visiem pārējiem cilvēkiem šajā pasaulē nākas to piedzīvot. Šodien mēs klausamies, kā pat Jānis Kristītājs īsti līdz galam nesaprot, kāpēc Jēzus ir atnācis, lai saņemtu kristību. Viņš zina, ka kristība nozīmē grēku nožēlu. Kādā veidā tad Jēzum vajadzētu nožēlot grēkus, kāpēc viņam vajadzētu tajos Jordānas kristības ūdeņos kāpt un tur kopā ar visiem šo kristību pieņemt. Jānis pretojas. Viņš saka, man jātiek tevis kristītam. Un, kungs, tā bieži notiek arī ar mums. Mēs pretojamies tam, ko tu mums esi teicis un ko tu mums saki un ko tu mūsu dzīvēs dari. Jo mums liekas, ka mēs to nesaprotam, ka mēs zinām labāk, ka mēs īstenībā ne jau neticības, bet tieši ticības dēļ zinām pareizākas atbildes. Taču Jēzus toreiz iekāpa Jordānā, nevis tāpēc, lai savus grēkus nomazgātu, bet lai mūsu grēkus paņemtu uz sevi. Viņš tur nokāpa tāpēc, lai viņš būtu visur, arī tur, kur ir mūsu visdziļākie ūdeņi, kur ir mūsu visdziļākā nožēla, kur līst asaras, kur mēs saprotam, ka esam tik ļoti kļūdījušies. Arī tur Jēzus ir mums līdzās. Un Jānis to uzreiz nesaprata, bet viņš izdarīja vienu pareizu lietu, viņš toreiz uzticējās tev. Viņš uzticējās tam, ko Kristus saka. Viņš uzticējās tam, ka tu pats, kungs, viņu vadīsi. Un mēs gribam šovakar tev lūgt, kā arī mēs katrs iemācītos šo lietu, ka mums ir jāturās pie Kristus rokas, pie tavas rokas, kungs. Ka tikai tu pats vari mūs aizvest tajos ceļos, kuros tu gribi mūs vadīt. Ka tikai tu zini, kas īstenībā mūsu dzīvēs notiek un kāpēc tas tā notiek. Tu vienīgais zini un redz mērķi. Un mums ir tev jāuzticas. Ja tu mums kaut ko saki, tad mēs to mācamies pieņemt. Tikai mēs lūdzam, ja tas ir iespējams, ka mēs varētu saprast, sadzirdēt tavu atbildi, kāpēc tas ir jādara. Ka mēs varētu līdz ar to dzīvot dzīvi nevis kā tādi, kas nesaprotam, kas notiek, un tik vien varam kā paļauties, bet kā tādi, kas aizvien vairāk varam ieskatīties tavas sirds un prāta dziļumos. Mēs ticam, kungs, ka tu vari mums šo lietu iedot, ka tu vari ļaut mums saprast, kas mums ir jādara, kāpēc tas mums ir jādara, un ka tu pats vari iedot mūsos šo sirdi, kas grib Kristum klausīt vairāk par visu. Mēs varam to vien vēlēties, bet tas notiks tikai tad, ja tavs gars mūsu sirdis pārņems, ja tavs gars mūsos mājos. Un ļauj mums arī šodien, arī šajā brīdī, vienalga, kur mēs būtu savā dzīvē, uzticēties, ka tiem vārdiem, ko Kristus mums ir atstājis,
taviem dzīvajiem vārdiem, vienmēr ir taisnība. Debes un zeme zudīs, bet Kristus vārdi nezudīs. Tavi vārdi, kungs, nezudīs. Mēs varam tiem uzticēties, mēs varam paļauties. Lai ko teiktu mūsu emocijas un sajūtas, mēs esam tavi bērni. Un vienīgais svarīgais ir tas, ko tu par mums domā un saki, un ko tu ar mums dari. Šajā noskaņā mēs tev uzticam visu savu dzīvi, tev uzticam viens otru, kas esam kopā šajā lūkšanā. Aizlūdzam tavā priekšā viens par otru tuvajiem un mīļajiem, katrs par savējiem, bet arī par visiem citiem, ar kuriem mēs esam neredzamām saitēm saistīti. Lūdzam par mūsu zemi un tautu, un par visu šo tevis radīto pasauli un laikmetu un cilvēkiem. Kungs, ļauj mums būt taviem mācekļiem, ne tikai vārda pēc, bet pa īstam. Lai arī mēs varētu ļaut tev savā dzīvē darīt to, ko tu uzskati par pareizu. Jo mēs ticam, kungs, ka tava mīlestība ir tik liela, ka tu vienmēr mūsu dzīvē darīsi to, kas ir vajadzīgs, lai mēs varētu izturēt tagad, bet pāri visam, lai mēs varētu iemantot tavu mūžīgo valstību. Tavās rokās mēs ieliekam visu sevi, šajā vakarā un naktī, un priekšā stāvošajos ceļos. Bet pār visām lietām, lūdzam tevi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.